Liela daļa Latvijas iedzīvotāju, kas Latviju pamet dzīves apstākļu uzlabošanai, ir jaunieši. Taču ne visi 20-gadnieki pārliecināti, ka laime slēpjas citās valstīs vai lielās pilsētās. Mūsu nākamās stāsta varonis Jānis Uzulēns apgalvo, ka Latvijas nākotne ir lauksaimniecībā. Pesimismu pilna stāsta no jauniešu mutes, kas dzimteni norakstījuši kā bezcerīgu vietu bez nākotnes, nav retums. Taču mēs zinām vismaz vienu puisi, kurš tā nedomā. Tāpēc esam ieradušies Kuldīgas novadā, lai par to pārliecinātos. Jānim Uzulēnam ir 23 gadi. Saimniecība pārņēmis no vecākiem, bet apsaimnieko nevien paša 200 hektārus, bet vēl 1000 hektārus kaimiņu saimniecībā. Viņš pārliecināts, ka Latvijas tautsaimniecības nākotne varētu balstīt tieši lauksaimniecību. Mēs gribam dzīvot zaļi, ēst savus produktus, jo viss, ko mēs patērējam savā valstī, tas nozīmē, ka tas paliek mūsu budžetā. Ja mēs iemācamies savu rapsu pārstrādāt un izmantot un lietu viņu savā tehnikā iekšā, tas nozīmē, ka nauda paliek mūsu ciklam. Lai zinātu, kā pareizi attīstīt saimniecību, Jānis studē Latvijas lauksaimniecības universitātē, un tieši te viņš sastaps savus domu biedrus. Jānis teica, šie ir tikai daži no kolēģiem optimistiem, ar kuriem kopā tiek veidot videoklipi, lai lauksaimniecības nozarei piesaistītu arvien jaunus cilvēkus. Safilmētos video viņi rāda arī Latvijas vidusskolās. Mēs ar video rullīšu palīdzību nofilmējam aktivitātes, parādam, kā ir iespējams saimniekot laukos, kad ir vajadzīgi izglītot darbspēks, kas spēj un grib pozitīvi pārveidot Latviju. Cenšamies mainīt to stereotipu, kas Latvijā ir jauniem cilvēkiem, ka mums šeit māca tikai govis slaukt un praktiski pa kūtīm strādāt, bet tā nav. Mums māca arī būt uzņēmējiem, mums māca kā vadīt saimniecības. Lielākā daļa šo jauniešu nevien studē, bet arī saimnieko, gan savās, gan citu saimnieku saimniecībās. Viņi uzsver, lauksaimniecības nozarē labu speciālistu trūkst, tiem, kas prot strādāt, arī algas ir labas. Perspektīvas ir un daudz ko var sasniegt, un ja vēl izglītību domā šeit, ka LLU ir, tad ļoti labi var nopelnīt. Tas man nāca no tēva, viņš man iedeva mīlestību pret dabu, pret zemi. Tos esmu ļoti iemīlējis un es nezinu, kā es varētu dzīvot bez zemes, bez lauksaimniecības. Lauksaimniecība vienmēr būs vajadzīga, kā iztiks avots, kā darbvietas daudziem cilvēkiem. Mūsu sastaptie jaunie zemnieki apgalvo, ka Latvijā ir daudz neapgūtu nozaru. Galvenais zemniekiem vajag sadarboties un attīstīt pārstrādi. Šie jaunieši ir optimisti. Viņi nemeklēs laimi citur, bet paliks Latvijā. Zandozola Balo Draivo Freimans, Latvijas televīzija.